Andrejs Demeško otrais. Viņš Alaži ir trīnieka apkārt Lielazaram Limbažos. Šodien otrais Stirnubukā un Aleksejs Ivaškins ātrākais. Vienīgais savu... Wow.
Varbūt šaurāki nekā jūsu liekas. Kaut kā te visi ir garām. Artūrs Blūmiņš ir trešajā vietā. Viņš atsūtīja savu pārstāvi. Viņš uzrādīja notāra apliecinātu pilnvarumu. Andrejs Demeško otrais. Viņš alaži ir trīniekā apkārt Lielazaram Limbažos. Šodien otrais Tirnubukā. Un Aleksejs Ivaškins ātrākais. Vienīgais savu vecu grupā noskienošo distanci ātrāk par 50 minūtēm.